Čau, visiem. Ar jums Remiks Latvijā. Diezgan senas nesto atkal teicis, kā vienmēr maksimāli grandioza pauze, bet ir notikušas pāris lietas, kas notika, tas notika, Bembis ir beidzies, vēl tur pāris sīkumi. Minimāli pastāstīšu kaut ko šajā video par vispār situāciju, kas šobrīd notiek. Žurka, noskatieties šito video. Es domāju, ka jūs sapratāt, kas notika. Galvas blīve ir izpūstā. Kā tas notika, nezinu, motoru es nekarsēju. Bet galvas blīve jau ir nomainīta. Tūlīt jūs redzēsiet vispār vidiku par to. Kas notika tālāk? Galvas blīvi nomainīju, grasījos šķilt mašīnu, atslēgas nevaru atrast, domāju, nu labi. Varbūt gadījās tā, ka es tur kaut kur viņas atstāju vai ko, vienkārši sanāca, man beidzās mašīna, es atstāju viņu blakus pilsētā un atslēgas nepaņēmu līdzi. Sanāca tā, ka pēc kāda laiciņa es pievraucu pie mašīnas, skatos, vaļā ir vadītāja durvis, nu kā vaļā nedaudz tā kā pievērtas. Bet labi, varbūt es kaut ko sačakarējos, aizmirsu aiztiesīt, tas nav galvenais. Braucu vēl, aiztiesu, protams, durvis, braucu vēl pēc pāris dienām, atkal viņas ir vaļā. Tad es nedaudz sāku kaut ko aizdomāties, skatos pa mašīnu, tehniskā pasakas bija mašīnā, ir mašīnā, tur maģis nav nozagts, nu... Es tā ātri acis uzmetu, viss ir kā kārtībā. Labi, uzzvanīšu, domāju, tētim, varbūt viņš kaut ko skatījās pa mašīnu vai kaut ko tur gribēja paņemt. Es ņem zanu, viņš saka, ka tāds pats prikals notika arī ar viņu. Viņš gāja garām un jau pasažieru puses durvis bija vaļā, lai gan es viņas vispār nebiju virinājis. Tad es vēl noskaidroju, ka nauda, kas bija aizmugurē šitā pelnu traukā, ir izmētāta pa zemi. Tad es sapratu, ka kaut kas nav līdz galam un beigās sanāca, ka atslēgu vairs nav. Tā kā ir nomainīta galvas blīve, motors griežas, viss kārtībā, bet nav dzirkstelis, jo atslēga ar imobilizeru ir nozakta. Tikai tagad man vajag vadības bloku, EVS bloku un atslēgu ar imobilizeru. Bet labi, tas tur tā. Tas paliek pie šitā. Kaut ko sadomāsim, žurku sataisīsim. Vēl. Tāpat par žurku. Skate tūlīt beigsies, izgāju slimības lapu, 20 dzīvnieki. Pa lielam nekā traģiska, daudz visādu sīkumu. Es domāju, jūs varat kādā no iepriekšējiem video pastīties mašīnas numuru iemest CSDD, nu tie interesanti, pastīties par ko ir tie dzīvnieki. Normāli pagāja visa ziema, nu šis līdz šim brīdim, braukājāmies, daudz braukājāmies, grāvī ir bijuši, es domāju, tagad es iemetīšu tādu nelielu ieskatu, kā mēs tur braukājām, slīpējām, tā kā, nu, bija diezgan jautri, es dzimšanas dienu nosvinēju slīpējot, nu, vispār, jaunas iepazīšanās paziņas jauni un viss kārtībā. Tas bija par Winter Beater sērijām. Kas vēl? Ir nofilmēts daudz kas arī par to nelielo driftiņu ir kaut kas pafilmēts. Tas viss ir Igora telefonā, būtu kaut kā jādabūt tie kadri iespējams. Jebaļ, Gravis! No Gravis ir tā pohuj! Jebaļ, Iliņi pohuj, šo taki, blēt! Gravis! Blēt! Pacanīmi, Gravis jobnuli! Čau, netika! Pakaļ tur viss vienmēr plēt ir motherfuckers izdēlē. Var jau tomēr trūvēt nemīs pāri tiks, kad skaļi kliec. Tas fotorātājs vien ir ganža strādā, tad kad kādam laiks ir atpūsties. Atstādā, kad laiks ir kādam kaut ko pierādīt. Vietu ir... Atvilkšu Bembi uz servisu. Mēģinās jaukt ārā, es šodien jau uzsūtīju galvas blīvi. Pamēģināšu neslīpējot neko, vienkārši uzmest citu galvas blīvi. Jāizies, neaizies, tad jāmeklē motors.
nu vai jāslīpē galva jāpastās, vienkārši es uz galīgā bomzī, tā kā tūlīt braucam, Raivom un palīdzēs atvilkt žurku un sāksim jaukt ārā. Es domāju, ka būs diezgan jautrs video. Bija nedaudz nolīdus riepu, uzpumpēju, atbrauc Raivo ar lielo jaudu, tad es vi. Tā kā tūlīt mēģināsim kaut kā dabūt viņu līdz koknesi, kamēr viņa stāvēja. Izstāstīs baigi lielā dirsā, viss ir norūsējis. Man te vēl nesan pigori sanāca. Tā kā tā, jāmēģina dabūt viņu pie dziesmas. Štrope mums pizdiet cik īsa, bet nu it kā pagaidām kustamies. Cerams bez nekādiem liekiem pigoriem. Pienācis vakars, jau ir 6. Tur notiek žurkas. Project. Tur ir žurka. Te ir žurka. Omega. Karoče, jāsāk kaut kas jaukt ārā. Galvas blīva vēl no atnākusi. Un jauk šodien arī vairs nebūs. Bet tāpat jāņem nost kolektors, jānoceļ galva. Tālāk jāstās, kas un kā un ko. Viss pamazām jauc ārā. Palīgi atbrauc ar Aivo. Jo viņam dielat ņehuj. Šo nahuj. Un, kruče, izņēmu jau sprauslas visas, tur arī būs jāpamazgā. A tā, tūlīt metam nost provodku, kolektoru, lejam ārā antifrīzu, gan jauk ceļam nost galvu. Vārstu laiks ir nost, izstās zējbīs būs kaut kā jānokrāso vai jānotīra. Palika noraut iespējams ieplūdes kolektoru un viss galvu nost, un šodien ir pabeigts. Galva atskrūvēta, kolektoru pagaidām neņemsim nos, cerēsim, ka nekas nemaisās tevi izcaur dirsu. Tu ir Raivo kā piekšā, mēs mēģinām raut nost galvu. Ja galva ceļās nost? Bet ko jūs darīt bez mans? Patrik pūst provodku noplēsē. Nu, kroče. Papisāmies, galva ir nost. Parādi. Rekur arī ir vainīgais. Kā? Tīrs, viņš viss pārējie nav. Jā, viss drusciņ antifrīzā. Bet tas pohuj, tā pateļa mainīsies. Jānokasa nost. Viss šitais prikals. Jāpaskatās. Bet nu, plus mīnus zaibīs. Vienkārši tagad visu aptīrīs ar klīneri normāli noberzīs. Tāpat kā arī, nu, visas tās detaļas. Un metīs virsū. Neinteresantākais no visa šitā visu atmazgāt. Viss servises aizdirsts. Vāku es atmazgāju. Tas ar blīvi paliek pagaidām stāvēt. Kas vēl jāatmazgā galva no otras puses? Tā arī viss kaut kas ir atmazgāts. Raivo mēģina. Divu cilindriem roku priekšā. Raivo te mēģina pašu bloku notīrīt. Galvu es neslīpēšu, jo man nav naudas. Es esmu galīgākais bomzis. Es knapi salasīju galvas blīvai. Labi, nu cik pa... Nu, nē, bet nu, pohuj. Un neslīpēšu, nepisīšos galvu. Prostam es paņēmu Viktor Reins dārgāko galvas blīvi, kura ir biezāka, nu, tipo, plus 0,25. Un tā kā man... Gribēju teikt, mēs mājās no paštaisīts blīvi, tā tur papīri uztaisīt. Izgriezīs Raivo, man blīvi rītdien, karoču pareizāk sakot, vajadzīgo tādu pareizo. Nu, viņam vienkārši vec tev Viktors sauc, nu, tipā, viņu sauc Reinis, nu, tipā, Viktor Rein. Tur, karoču, jā. Šitā blīve, nu, nelīdz galam. Es domāju, kaut ko labu izdomāsim, kaut kur viņu uzmetīsim. Nu, ķipa tā, lai ir višķikanā. Tu prādi jau beidz skanēt. Pie bampera samarazījā. Pie bampera, bļa. Kroču, jā, kā es rādīju, žurka ir galīgā nāve. Nu, ķipa, pizdātai žurka ir. Bet es plānoju iet skati. Kaut kur ir jābūt skates lapai. Nenofilmēju, kā es gāju. Jū, rekur, tad nedaudz divnieki.
Bet labi, skati nav galvenais. Galvenais ir motors. Šitā viņa pat tīri normāli izskatās. Tā kā... Jādabū viņu dziesmā. Jāsaliek, man ir nopirkti spārni, vēl visādi sīkumi. Jāpataisa viņa gan jau, kas liekšņi, visi ir jānotīra. Nu, es gribu viņus pilnībā visus notīrīt līdz metālam, aizmetināt visu, kas tur ir, un nopūst, pieņemsim, grubulī. Tā kā pašu mašīnu gribas arī nokrāsot, bet nu tam vajag kaut uz 60 eiro. Tas nav daudz, tāpēc arī, es domāju, mēs viņu tuvākajā laikā pēc skatas nokrāsosim. Uzliksim bunduli, kurš nav pagaidām te, bet es parādīšu. Salonā, kas pa jaunumiem? O, neko nevar redzēt. Es uzliku Recaro pusādas, beņķi. Tā nekā pa lielam jauna. Vajadzēs pēc skatas hidru ielikt. Es domāju, ka būs normāls drifta gāžamies, ko tu domā. Ir otrā diena, galvas blīva atnāca. Parādi starterī. Roče, tur drusciņi. Nu, drusciņi nav vienas skrūves, tā kā mēs līdz pieliksim starterī. Te visu satīrījām, galvu satīrījām, tūlīt metīs virsū un brauks driftus taisīt. Tas grandiozais moments ir klāt. Galva ir virsū. Bļā, mēs blīvi neaizmirsām. Roče, blīvi es nosmēroju ar hermētiķi. Un, labi, es piedaros. Roče, tūlīt savelkam. Pirmais grieziens 35 ņūtoni, un pēc tam divreiz pa 90. Es nezinu, kā mēs tās pa 90 sagriezīs, bet nu pohuj. Galva savilkta, ķēde vietā, te fāzes visas saregulējām. Spriegotāju vietā tūlīt metam kolektorus visu šito, un tad first start un raivo ieliks grāvī. Mūsu BMW servisā mēs tikko izgriezām motoru, pagaidā viņš vēl nav nokļiņījis. Raivo taisa jaunu blīvi. Nu, viņš izgriezt, izdomāja blīvi. Vēl, ko mēs reiz izdarīsim. Man te ir šitādas te jautras šlangas, kur iekšā, nu, rekur, te viņa ir kurš nolūzusi jau. Visas šlangas vajadzētu nomainīt tālai ideāli. Un tad es domāju, ka būs plus 10 zirgi. Kā tu domā? Kā nelēdz, bļa? Huiela. Garš, grandios ceļš ir noiets, jau ir vakars, viss ir salikts motortelpā un jau vēlreiz izjaukts, jo nopisās starters, tur viens vats no startera, kamēr mēs tur čekarējām, beigās pielodējām vadu, bet tagad nav dzirksteles. Tā kā, nezinu, pagaidām viss ir baigā dirsā, vēl es, nevis es pazaudēju, bļā, cik sūdīgi izstās tā žurka. Nevis es pazaudēju, bet nozaga atslēgas, kamēr žurka stāvēja pie mājas. Man atslēgas bija aizdedzē. Tagad viņu tur vairs nav. Tā kā rekur jūs varat redzēt visus krūtos remontus, kas te ir notikuši. Te arī prīkolies nedaudz tur norāvu vēl sūdus no sliekšņa. Kruču jā, mēģinam atrast dzirksteli. Immobilizer, ne immobilizer, ķipa aizdedzi palaidām kaut kā tur pataisno, raivo tur sačinīja divus vadus kopā. Tā kā domājam, meklējam zirksteli un cerams, ka saies. Maziņš komentārs. Tā kā, ja tu esi tas cilvēks, kurš nozagā man atslēgas, bļē, sazinies ar manīm šajā tā, es nezinu, bļē, e-pastā. Uztais random e-pastu uzraksti man un kaut ko sarunāsim. Jo, nu, baigā dirsā tagad kaut ko vēl tur meklēt, tos blokus visus mainīt. Kaut kā tā.